Nu, te izskanēja, tas būtu vai nebūtu hamletiskais jautājums akvakultūrai. Nu, es domāju, ka tas ir dziļa neizpratne par stāvokli divsaimniecības attīstībā vispār. Jo stāvoklis jūrā, nu, labākā gadījumā, lai Dievs dod, ka būtu ilgtspējīgi to resursu saglabāšanu, piekrītu Rieksim kungam, un, ja runājam vispār, uzskatām akvakultūru par zivsaimniecības apakšnozari, vai Latvijā tā ir pavisam kopš šī te plānošanas perioda, kas beigsies, principā jauna, moderna akvakultūra, un Eiropas finansējums palīdzēja uz to nostāties, Atbilde būtu tāda, ka, lai nenotiktu tāda, varbūt svārstības arī kaut kur augšā vēl kabinetos un Seimā, vai ka to tur nevajag finansēt, nu, vajadzētu nostiprināt tomēr kaut kādu tiesisko pamatu šai nozarei. Mums ir makšķerēšanas noteikumi, mums ir zivpārstrādes, zvejas noteikumi, tad akvakultūru vajadzētu nostiprināt kaut kādā tiesiskā aktā. Sauksim, kā viņi grib. Es neparponēju, lai tas būtu likums, bet tālāk par tām veiksmēm un vai neveiksmēm akvakultūras šinī periodā. Tur tas mazais stabiņš, lielās investīcijas un mazais stabiņš. Rieksiņkungs jau, manuprāt, pamatojumu deva, jo tas Eiropas projektu pieteikums un finansējums saņemšana ir tāds mazs solīts jautājumos uz jaunās inovatīvās tehnoloģijas radīšanu un kur vēl iedarbināšanu. Un pats galvenais, kas traucēja šī periodā, tie bija jautājumi par kredītu saņemšanu, jo jaunā nozarē nav tā pašfinansēšanas iespējas un vai savas daļas atmaks, un bieži nākās staigāt ar banku durvīm un atgriezties mājā tukšā, un tad jādomā ceļu, kā atrisināt. Un viss celtniecības grūtības šīs modernās celtņu nepārtraukto sistēmu radīšanā noslēgtā no vidas. Tie ir īpatnēji uzdevumi jaunai, modernai akvakultūrai. Es domāju, ka viņi pārvarēti, es to, vismaz savas asociācijas ietvaros, tur pulsu uz roku, kāds ir stāvoklis, un es būtu ļoti priecīgs, kad nākošā sanāksme varbūt arī lauku tīklus var ieplānot nākošu gadu ap šo laiku beigsies periods un apbraukāt tos objektus, arī parādīt administrācijai, kā tomēr zemes iekšēnē ir iespiedusies jaunā akvakultūra. Tur ir uzņēmumi. No, es tūlīņu. Es tikai gribēju jautājumus. Jā, nobeigšu un tad. Jā, tur ir uzņēmumi no mazuļu ieguves līdz produkcijas atražošanai un pārstrādē jau vairāk uzņēmumu un strādā sekmīgi un pat lielas saimniecības ietvaros, nu, ienes ievērojumu ienākumu daļu sekmīgi strādā. Tas ir tik daudz par stāvokli. Un tagad par atbildu, jā, lūdzu, jūs gribējāt jautāt, jā. Par tiem jautājumiem, kas tad būtu vajadzīgi? Par tehnoloģijām, vai jūs uzskatat, ka visām tehnoloģijām ir nepieciešams atbalsts? Tas arī jautājums, kurā es viennozīmīgi viens nevar atbildēt, bet mans uzskats ir tāds, kad mums jau arī būtu jāvienojas par ir mazā idejā, un kas ir lielāko kultūru Latvijā, izejot no tā, varētu būt tas dalījums Vai tā ir akvakultūras saimniecība, vai tās ir blakus nodarbošanās, tur veseli virkni tādu kritēriju varētu būt, kā šo jautājumu izskatīt un arī dot sīkas rekomendācijas.
attiecības. No tā tad arī varētu būt atbalsta apjoms atkarīgs? Domāju, ka jā, bet tā praksa jau parāda, ka vairāk neviens neņem kā vajag un cik var apmaksāt, jo beigās par visu dzīvē ir jāsamaksā, par paņemtais ir jāatmaksā. Un vai jums ir viedoklis, kāds varētu būt maksimālais finansējuma apjoms vienam projektam? Es domāju, ka tas izrietēti no tā, bet par šo ir laikam jāpasēž un jāpaspriežās ar dalībniekiem, jo es negribu šodien proponēt, ka tas būtu. Es zinu, ka ņem, vismaz manas asociācijas ieturos līdz 1,5 miljoniem, bet es pat šīs dienās arī biju tanīs objektos tur. Viss būs kārtībā, būs moderni, noslēgt, mazu ļaudzētā var visu sensoro vadību un viss kā nākas. Tas būs reģionāla, Liepais reģionam un visai Latvijai varbūt. Un ar dažādu asortimentu dzīvu ražošanai un ne tikai iekšzemes vajadzībām saldūdiņiem, bet arī ceļotāju zivīm un tā tālāk drusku uz jūru arī skatumies. Jā, liels paldies. Tas viss jāņem vērā ir spriežot par apjomu, jo iedot kaut kādu ierobežotu apjomu, lai nevarētu iecerētās jaudas un efektivitāti realizēt. Nu, kabinetā sēžot bieži vien to grūti izdarīt. Liels paldies. Nākošais ir, kas mani priecē, kad izejot te bija. No pārstrādātājiem bija uzbrukums akvakultūrai. Diemžēl man priecē tas jaunās regulas nostādi, kad akvakultūras uzņēmumos vajadzētu arī uz vietas produkcijas realizāciju un tirgu vai noiet tur organizēt un pārstrādāt. Un mazie akvakultūras uzņēmumi par cerēt tikai uz tādu ekonomisku iznākumu, tikai, ja viņi atradīs nišu kā šo savu nelielo 10 tonnu izaudzēto produkciju, pārstrādāt kaut kādā nacionālā produktā un realizēt vietējā tirgu un pat ārējos tirgus ieņemt. Jā, laikam mums par īsām pārtikas ķēdēm un mājaražošanu jāsāk runāt arī šajā kontekstā. Un tā būtu atbalstām un apsveicama lieta. Tur nav lielam ražotājiem, ko darīt, un kas attiecās par lielu jaudas, teiksim, 150 tonu akvakultūras produkcijas izstrādi. Tā ir vienošanās ar pārstrādātājiem, izaudzētājiem. Liels paldies. Es redzu divas rokas jau no runātājiem. Izglītība. Akvakultūra modernā nav apmētājuma ar cepuri. Un ir izstrādāti kursi izglītības, pat augstākās izglītības attīstībai. Un tomēr tas buksē sakarā ar augstskolu reformu pārstrādu pašreiz. Mēs jau vakar vilrā runājam par šiem jautājumiem. Jāizkusti. No vietas ir izglītības jautājums, sākot ar vidējo profesionālo izglītību, augstāko izglītību, jo te ir ļoti daudz aspekti. No bioloģiskie aspekti, tehnoloģiskie aspekti, aparatu, inženieru jautājumi, tās būs ir jānodrošina un tās varētu teikt sensorās vadības, jānodrošina ar kvalificētu specialistu ienākšanu akvakultūras nozarē. Tikai tad viņa varēs dot un izmantot.